patīkam pārsteigt par Estedrim Saulskariem plašo izvēli, kas ir piemērota gan visprasīgākajai ādas kopšanai, gan arī cilvēkiem ar netik problemātisku ādu. Es piedaru pie tiem, kuriem nav ļoti problemātiska āda, tāpēc man saulē izējot svarīgākais ir maksimāli foršs ietekums ar minimāliem zaudējumiem ādas veselībai. Tāpēc man izvēle bija šīs līnijas produkti. Pirmais ir produkts, kas sagatavo ādu un saulē. Man patīk tas, ka tas ir jāsāk veidot jau divas nedēļas pirms sauļošanās, un tas nostiprina ādu un sagatavo aizsargu mehānismu, atrodoties saules procedūrās. Un Estedrim saules krēmos ir īpaši aizsargu filtri, kas pasargā ādu no ultravioletā starojuma, kas ir ļoti svarīgi sauļošanās krēmiem, jo neļauj ādai nokcot. Nākamais produkts jau un solis ir atrodoties saulē, kas man ir ārkārtīgi svarīgi, jo man tiešām vairs nav nebēdnīgi 18. Man ir vajadzīgs krēms ar ļoti iedarbīgu efektu, un tad es devu priekšroku šim Bronze Repair krēmiem ar pretgrumu efektu, jo tas diemžēl ir pamanāms, ka ilgstoši un intensīvi atrodoties saulē mūsu ādi nogurst. Varbūt tas nav redzams uzreiz, bet lielie saules mīļi to pamana noteikti pēc pāris gadiem. Un tāpēc man patīk šis produkts, jo tad var sākt laicīgi arī domāt par to. Un noslēgumā, protams, ādiņi ir jāpabaro pēc sauļošanās, un man jauks likās šis body losions, kas arī dzen nostiprina ietekumu, nomierina un to tādu foršu relaksu sajūtu pēc intensīvas saules. Tā kā ar šādu komplektiņu somā labu grāmatu un dzirkstošu dzērienu, varbūt es tiek atvaļinājumu.